Re, viss ēters ir te! Ja Saeimas deputātu izteikumiem publiskajā telpā uzmanību pievērš biežāk, tad pašvaldību politiķu darbs norit salīdzinoši klusāk. Tāpēc vietvaru deputātu ētikas problēmas nav nonākušas ekspertu redzeslokā. Taču Talsu novada domas deputātu publiskā komunikācija signalizēja, ka problēmas tomēr ir. Sabiedrība par atklātību dēlna aicina gan Saeimu, gan pašvaldības ētikas kodeksus aktualizēt, pielāgojotos mūsdienām un iekļaujot arī komunikāciju sociālajos tīklos. Man nospļauties par iedzīvotājiem, ar tādu vadību es arī nekad nenāktu šeit strādāt, aicinu jūs no vēl kurpes nostāties uz zemes un kādreiz paskatīties, kas notiek apkārt. Šie ir tikai daži no vairāku deputātu izteicieniem vienā no Talsu novada domas sēdēm. Izskatot jautājumu par ilgtspējīgas vides attīstības komisijas izveidi partijas, mēs Talsiem un novadam deputāts Edgars Zeldris, piedaloties attālināti, izsaka pat draudus. Tā ir vienkārši, tu kaut kāds Bolotov kokteili, te vajadzētu iemest Sandrai klēpī, tad man liekas būt kaut kas labāks. Bet nu, es nesaprotu, nu kā, te vienkārši vēlreiz es atkārtoju. Man ir kandidāts, es viņu varu nosaukt. Man viņu nosaukt? Kolēģi, iztiksim bez savstarpējiem draudiem. Jā, nu tad tu iztiec, jā, bet man ir jautājums, ko darīt? Deputāts pēc tam TV9 pakalniem skaidroja, ka šādi izteicies, jo esot bijis nokaitināts, ko veicina krīze pašvaldības darbā. Retorika varēja būt labāka, bet krāšķi un rožaini izteicieni politikā īpaši Talsu novada domē nav nekāds retums. Šobrīd pašvaldībā situācija ir nopietna, es teiktu, ir krīze un šis viss kopumā arī šo situāciju radīja. Talsu novada domas priekšsēdētāja, kurai deputāta komentārs bija veltīts, uzskata, ka paust nepatiku šādā veidā nav pieņemami. Es esmu vērsusies pie juridiskā atbalsta izvērtēt šo situāciju un tiklīdz kā man būs ieteikums arī attiecīgi rīkošos. Latvijas pašvaldības savienības padomniece juridiskajos jautājumos uzskata, ka deputāta izteikumos ir saklausāms aicinājums uz vārdarbību. Lai gan pēc Eiropas cilvēktiesību tiesu prakses ir teikts, ka tātad politiķiem un jebkam, kas saistīts ar politiku, ir lielāka pieļaujamās kritikas robeža, tomēr no kaut kādi uzvedības priekšraksti un tam līdzīgi, protams, ir svarīgi ievērot arī tajā savstarpējā kritikā un vārdu apmaiņā, kas notiek starp politiķiem. Ja par to neziņot, tad tas arī paliek tāpat, bet ja par to ziņot, tad varbūt arī runājot par šo, var arī celt šīs te godprātības latiņu pašvaldībā un kolēģiem komunikācijā vienam ar otru. Talsu novada pašvaldībā ētikas kodeks ir tikai darbiniekiem. Tāds savulaik bijis arī deputātiem un ētikas komisijā ir skatīti viena deputāta izteikumi. Taču pēc pašu deputātu uzskatiem, ka viņi nevar vērtēt kolēģu darbu un ņemot vērā, ka komisija izsaka vienu aizrādījumu, bet tālākas rīcības neseko, pirms 2 gadiem ētikas kodeks atcelts un komisija darbu beidza. Tika secināts, ka deputātam ir brīva tiesības paust savu viedokli, jo faktiski paužot viedokli, viņš pauž savu viedokli, viņš kaut kādā mērā pauž arī viņa vēlētāju viedokli. Talsu novada domas priekšsēdētāja sola rosināt ētikas komisiju atjaunot. Tikmēr Latvijas pašvaldības savienība iesaistījusies starptautiskā projektā, kur citas starpā tuvākajā laikā tiks pievērsta uzmanība arī tieši ētikas kodeksiem un izstrādātas labas pārvaldības vadlīnijas un pašnovērtējiem Rīgas Latvijas pašvaldībām. Sanita Liepiņa, Baiba Denberga, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.